Čau! Šodien pastāstīšu par septiņām filmām, kuras noteikti jāredz katram vokālistam. I don't stand in no line for nobody. All right! Lady Sings the Blues, leģendārās džeza dziedātājas Billy Holiday dzīves stāsts. Cietums, narkotikas, skatuves posme un šovbiznesa aizkulises. Leģendas lomā iejūtas dziedātāja Diana Ross, kura ne tikai atveido Billy Holiday lomu kā aktrise, bet arī kā dziedātāja. Filmā ir Diana Ross balsi pārdziedātas dziesmas, kas tēlojumu padara vēl intīmāku un patiesāku. Billy Holiday ar savu balsu tembru un emocionālo vienmēr izjusto dziedājumu ir dēvējama kā ikoniska būtne džeza vokāla vēsturē, un šī filma to lieliski pierāda. Bohemian Rhapsody – leģendārās rokgrupas Queen autobiogrāfiska filma mūsdienīgā izpildījumā ar autentiski atstrādātām epizodēm 2018. Gadā iekaroja teju visas pasaules kinozāles. Un nevelti, vienaldzīgo nebija nedz fanu, nedz arī citu interesentu vidū. Filmā lielākais akcents tiek likts uz grupas līdera, vokālista Freddie Mercurija dzīves stāstu, dažādiem iekšējiem konfliktiem un viņa mūzikas karjeras dažādajiem pagriezieniem, kā arī neticami plašo balss diapazonu un to, kā šī grupa salauza radio formāta dziesmas garuma rekordu. Ray. Aktiere Jamie Foxx, izcili atveidotais pianista Ray Charles tēls, ir atzīts par patiesi augstvērtīgu ne tikai no skatītāju puses, bet pat no kino kritiķiem, saņemot veselus 5 apbalvojumus par lomas atveidošanu. Filma ir autobiogrāfisks stāsts par pianista, komponista un dziedātāju Ray Charles skarbo un tomēr ar gaišām beigām kulminējošo likteni un, protams, nebeidzamo mīlestību pret mūziku. Interesanti, ka pats Ray Charles tika personīgi iesaistīts filmas tapšanā, jo galvenās lomas atveidotājs Jamie Foxx ar leģendāro mūziku tikās neskaitāmas reizes dzīvē, lai pēc ievāktās liecības spētu tālu iznest vēl spilgtāk. Filma arī dzen sniedz ieskatu mūzikas un Amerikas vēsturē, kā arī svarīgi ieskatu tam, kā žanriski reiz bijis revolucionārs, apvienojot gospel mūziku ar R&B žanru. I would like to be Maria, but there is the Callas that I have to live up to. Who has to win, Maria or Callas? Maria by Callas, in her own words. Filma par vienu no spožākajām 20. Gadsimta operas dīvām – soprānu Mariju Callasu. Skatītājiem tiek dāvāta unikāla iespēja un pieredze caur pašas mākslinieces oriģināli sniegtām intervijām un plašākai sabiedrībai vēl neredzētiem vēsturiskiem materiāliem, kā viņas dienas grāmatas fragmenti un pašas rakstītas vēstules saviem tuvākajiem draugiem, kas atklāja pavisam jaunas un intīmas nianses par dziedātājas dzīvi, personīgajiem notikumiem un karjeras krustpunktiem. Tostarp arī stāstu par to, kā izcilā opera dīva cīnījās ar dažādām vokālajām problēmām savas spožās karjeras laikā. Is that million? Yeah. Oh my god. Step on the glass. Staple your tongue. The world is a little blurry. Ja tu jebkad esi vēlējies satikt dzīvē un ielūkoties šī brīža populārākās dziedātājas Billy Eilish ikdienas aizkulisēs, tad šī filma būs tieši kā priekš tevis. Filma aizved uz klātesošiem video fragmentiem no dziedātājas bērnības uz viņas istabu mājās, kur kopā ar brāli tika radīts mūzikas albums, kas uzspridzināja popmūzikas pasauli. Talantīgā dziedātāja atklāja savas sajūtas, kad pasaule ap viņu sāk strauji mainīties, pārdomas par visdziļākajām bailēm, neciešamo popularitāti, radošo procesu un to, cik zīmīga šajā ceļā ir nozīme viņas ģimenei. Filmas noskaņa ir pavisam nosvērta un plūstoša, kas neraksturīgi 2,5 stundu garajā ekranizējumā piešķir ļoti dabisku, līdzās esošu efektu dziedātājs visparastākajos, ikdienas brīžos un sajūtās. Desi. Dokumentāla filma par leģendu agrīnā blues dziedātāja Bessie Smith. Caur ērkšķiem uz zvaigznēm, skaudrs un patiesi atskats uz dziedātājas dzīves līkločiem, skarpā bērnībā un visapkārt eksistējošais rasisms, kā arī politiskā situācija, atkarības un pāri tam vokāls, kurš atstāja milzīgu ietekmi uz turpmāko džeza vokāla attīstību. Padziļināto un emocionālo Bessie Smith portretu atveido aktrise Queen Latifah, kuras spēcīgais tēlojums neatstāja vienaldzīgu nevienu. Finālā filmas nopelni ir 7 apbalvojumi, tostarp arī tituls labākā filma 2015. Gadā. This is it!
Šī divas stundas garā koncerta filma ir vēsturisks video materiāla apkopojums no Michael Jacksona plānotās atgriešanās koncerta turnejas ar nosaukumu This Is It. Un visi filmā iekļautie kadri ir uzskatāmi par vēsturisku relikviju, jo izpārdotā tūre tā arī nenotika. Šis ir pēdējais materiāls no popmūzikas karaļa darba stundām. Unikāli kadri no augstākās klases mēģinājumiem, šova sagatavošanas darbiem, dalībnieku atlasēm un skatuves procesiem, kuros Michael Jacksona perfekcionisms un pārākā darba ētika ir brīnas vērta. Filmas kopējā noskaņa rada sajūtu, ka es ielavījies pa aizskatuvis durvīm Michael Jacksona mēģinājumā. Un viss, kas tev atliek, ir tikai vērot un abrīnot viņa klātbūtni un to, cik daudz prasa process un kāds tas ir, lai šovs uz skatuvis būtu neaizmirstams.